apskalst, ienīst vai kopēt, saka tehnoloģijas, pie tiesnešu durvīm klapēt, atrunāt viens pret viens. Mūsu pustības apelēt pie tiesnešiem, rakstīt visādas sūdzības, bet pat ar visu federācijas vadību un prominants. Jums neapstādināt skeletonā, brāļu dupuļu dominants. Jums ir lielāks finansējums, mums atbalstītāji pūri. Jums zinātnieki brigādi, mēs pretī liekam Latviju bāliņu dūri. Jo mēs strādāsim un trenēsimies sūri, lai tik iespiest jūs bezspēcīgi stūri. Viss, ko tu vari, ir ostīt putekļus, tev trasē nepanāk. Brāļus dukurus, vari sliecas pulēt, cik vien grib, bet vajag kapā tad pilnādēm. Ar visu sirdi, tu dzirdi, tas ir mūsu vājums un spēks. Atdot sevi visu, savādāk uzvar neatnāk. Sasals piegošana tik paš sev rokas lamatas, jo mēs vinēsim tehniski, bet mūsu trajektorijām raksta grāmatas. Grib ar mums cīnīties, tad mēģin panākt labāko šķierot, jo tāpat būs aiz mums, es sarkan baltā karot. Mums nav viens fans, bet vesels miljons. Es esmu Eiropas un pasaules čempions. Neviens jūs izaicināt, mūsu trasē nelikam. Mēs esam pasaules skeletona elite. Mēs nesam Latvijas vārdu pasaulē, nevis upuri. Mēs esam Martins un Tomas Tukuri. Ja jūt, ka es labāks, parādi trasē, ko var. Jo mēs šobrīd esam skeletona kareļi. Mēs nesam Latvijas vārdu pasaulē, nevis upuri. Mēs esam Martins un Tomas Tukuri. Ja jūt, ka es labāks, parādi trasē, ko var. Jo mēs šobrīd esam skeletona kareļi. Mēs nesam Latvijas vārdu pasaulē, nevis upuri. Mēs esam Martins un Tomas Tukuri. Ja jūt, ka es labāks, parādi trasē, ko var. Jo mēs šobrīd esam skeletona kareļi.